Biedrība Foreļu parks Saldus novadā darbojas jau gadus astoņus. Pa šo laiku izdevies īstenot trīs projektus veselīga dzīvesveida infrastruktūras attīstībā, kam finansējums gūts līder programmā. Pašā sākumā sakopta mežonīgā vide, izveidojot līdzenu pļavu, tad tapis volejbola laukums, iegādāts inventārs, sarīkotas arī sacensības, kam bijusi liela piekrišana. Ar pliku nu, zālāju. Un pliku volejbola laukumu tā kā višķi par maz. Un tad mēs rakstījām nākamo projektu, un tas bija tīri tehnikas iegādēji tiešām, lai var kopt kārtīgi un uzturēt. Mums ir iegādāta, piemēram, dārza frēze, kas ir volejbola laukuma mirdināšanai domāta. Ir krūmgrieži, zāģis. Tādas tīri tehniskas lietas, lai mēs varētu tiešām to teritoriju beidzot kopt un kā pienācīgi aprūpēt. Pats pēdējais trešais līder programmā pirms 5 gadiem īstenotais projekts ir 3 apjomīgās košumkrūmu un puķu dobes. Kopā ir tā, ir viena puķu dobe, šī konkrēti ir 216 kvadrātmetri. Otra dobīta lielā ir 97 un mazā ir 8, nu tad rupi rēģinot, nu 300 būs, ko aprūpēt. Darbs ir darba te ir daudz, jārevē nepārtraukt, vienā galā sāc, otrā beidz. Pašai ļoti liels prieks par kalnu priedēm, tās es katru gadu griežu, lai viņas aug kuplākas, biezākas. Krūmiņi ir jāgriež, protams, klinšrozītes mēs griežam katru gadu. Viss ir jāpucē, jākop, jārevē, un tad jau viss top, un pamazām tā doba sāka veidoties tāda pilnīgāka. Pirmajā gadā droši vien bija pa tām dobēm, nu tā, nu tur nekā nav, vai ne, nebija tā? Nu, jā, tie stādiņi bija ļoti maziņi visi, un likās tā doba tāda kaila, un darba arī bija līdz ar to ļoti daudz, jo viņa nebija tā pieaugusi un tik piepildīta, tā kā darīt bija ko. Sakopta vide rada mieru un harmoniju. Ainaviski iekopto dabas stūrīti novadnieku pagastā iecienījuši arī tūristi, kas novērtē paveikto, raisot jaunas idejas. Man patīk apstādījumi ļoti, kad ir tā eleganti iekārtoti. Pat pazīsti tos augus, visus košuma augus? Principā jā, nu visus, jā, var teikt, visus pazīsti. Dažreiz man aizmirstās, protams, kādu dienu, kāds augstais. Tad jau es pēc kādu laiciņu atkal atceros. Bet tas jau ir tāds kaut kāds aizsākums tādam foršam parkam patiesībā. Tādu parku te taisīt, attīstīt tālāk, nav tā doma? Nē, man pat ir īstenībā bijis tāda doma. Man tiešām patīk viss tās skaistās ainavas dārza un parku dārzi, visi, kas ir. Un, tā kā varētu būt arī, ka līdz tam arī izaug lēni gari. Pludmales volejbols kļuvis par vienu no populārākajiem sporta veidiem vasarā, vismaz Brocēnu novada remtē noteikti, atzīst Ainārs Tiļa, kurš savulaik strādājis par pagasta sporta dzīves organizatoru. Pats, būdams kaislīgs pludmales volejbola spēlētājs, aizrāvis arī pārējos gan ar šo sporta veidu, gan arī ar ideju par laukuma veidošanu. Bija tā, ka es pats remtenieks. Padzīvojies, nu negluži citās valstīs, bet teiksim tā kaut kur skrundā, kur vēl teiksim, nu jaunības gadus izdzīvojis kaut kur citos novados, jā. Un tad kad atnāca atpakaļ, teiksim tā uz dzimto pusi remti dzīvot, tad teiksim tā enerģija bija un ielika viņu šeit, jā. Mums teiksim bija lejā pie skolas sporta laukuma tāds, nu starp kokiem netik garš, bet platāks laukums, nu Tā varbūt gribējās vienkārši sakārtot tā, lai patiešām ir forši, lai tie jaunatne, varbūt nākamie mūsu čempioni, kas aug, lai viņi pierast spēlēt zolīdos laukumos, zolīdi, kad var tiesāt, darīt tā pie kārtības, varbūt pieredināt. Remtes ezera mala izrādījusies vispiemērotākā vieta, kur īstenot ideju par aktīvās atpūtas centru ar pludmales volejbolu, futbolu un strītbolu laukumiem. Finansējums šim mērķim aptuveni 6000 lato apmērā gūts no Eiropas lauksaimniecības attīstības fonda līderprogrammā. Kādreiz šeit bija
teikšu godīgi, pat nav šobrīd neviens stūrīts, kur to parādīt, bet bija principā vilkābelēm uzņēma daģiem aizaudzis lauks. Un tad nāc, principā, taisījām vietēji iedzīvotāji, var teikt, viņam lielu paldies pieslēdzās pie sakopšanas, satīrīšanas un tā, teiksim tā, palīdzēja atdzīvināt to ideju. Dažāda mēroga sacensības pludmales volejbolā Remtē notiekot regulāri, tāpat arī treniņi. Trīs pludmales volejbola laukumiem Smiltiskam ir būtiska nozīme spēlē vēstas no vietējām karjerām. Šogad vien ievedām to pelēko, kas ir tāda irdena, nu, kam patīk, kam nepatīk. Man pašam patīk tomēr, ka ir grūtāk tā smilts priekš spēles un treniņiem. Nu, man, teiksim, patīk labāk smilts, kas neblietējās. Ja? Nu, kā tā smagi iet tā spēle, tad ir forši. Jo, ja neblietējās, tad arī var traumas kaut kāds gūt, vai ko, teiksim, nu, nevar tik droši nokrist. Tas ir tavējās smiltis. Kurš tavs laukums, tas mīļākais? Man ir vidājs. Mīļākais laukums. Pelēkās, jā. Tās ir grūtāks, smilts man patīk skriet. Esmu salīdzinoši ātrāks skrējais volejbolā, tad es man patīkās taisni. Ar brālu spēlēt pāri arī? Arī spēlē un vēl ir trešais brāls, ar kuris tā, ka spēlēju vairāk kopā. Es man šogad vairāk spēlēju. Mēs pa ziemu bijām Brazīlijā spēlējām, entuziastu līgā. Tur mēs kaut kādā palikām 5. 8. Dalītā vietā, laikam sanāk. Kādi tev pašam labākie panākumi ir? Man pašam labākie panākumi, tas gan ir, protams, amatieru līmenī, bet esmu izcīnījis Eiropas čempionu titulu. Pie sasniegtā ne sportā, ne ideju īstenošanā nedrīkst apstāties, atzīst Ainārs. Nākamā iecere, kur iespējams atkal tikšot rakstīts kāds projekts, būšot veltīts bērnu laukuma ierīkošanai. Sporta organizatoru mēs skaitījām mazos bērnus, cik viņi mums brauc līdzi, kad mēs šeit spēlējam vienkārši treniņos. Man ir divi brāļi, kas vēl aktīvi spēlē līdzi volejbolu. Un tad mums ir bērnu pulciņš, mēs saskaitījām, ka tur pat 20 ir tā, kad atbrauc spēlē, tad ņudz pilnīgi. Bērniem šeit vajadzīja kaut kāda teritorija, atpūtas vieta, lai viņus varētu. Tā mazliet mēs drošāk justos uz laukuņu, ja mēs zinātu, ka viņi ir kaut kur savā stūrītī darbojās, ir nodarbināti, nevis, kad kaut kur aizskenē zeglēm starp niedrēm, ja, nu, lai nav tādas situācijas.